Re, viss ēters ir te! Jau rīt Rīgas Svētā Jēkaba katedrālē norisināsies labdarības koncerts Mīlestības pieskāriens. Jā, nu tajā piedalīsies plaša mūziķu un mākslinieku pulks, un par koncertu mums uz sarunu šobrīd pievienojas projektu vadītājs Lukas Mairis Marcinkevičs, komponists Mārs Lasmanis, mūziķi Inguna Kalniņa, Alīna Feodorova, Adrians Kukuvas, trompetists arī Kristers Mucenieks un arī Dzeguzēni. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt tik kuplā pulkā. Un smaidīgs vēl viss arī. Tas pats, protams, ir galvenais. Mīlestības pieskāriens jau ir savu veidu tradīcija ar tādu zināmāku vēsturi tiem, kas zina. Lukas, nedaudz atgādinot skatītājiem, kāda ir tā priekšvēstura mīlestības pieskārienam. Jā, esiet sveicināti visā Latvijā un ārpus tām robežām. Prieks viss sveikt šajā rītā. Un ko es īsumā varu pastāstīt par šo labdarības pasākumu, ja, kas ir jau vairāk gadu garumā, kas nav tikai vienā baznīcā, jeb otrā, bet daudzās baznīcām jau ir palīdzēts un tiek palīdzēts. Un šo sestdienu, 28. janvārī, pulksten 16. Viss ir laipni gaidīt, aicināt, ņemt līdzdalību šīs baznīcas kapitālajam remontam. Rēķinam mēs esam, tā baznīca ir uzcelta 12. Gadsimtā, daudz gadsimti ir gājuši cauri, daudz cilvēki ir kristīti, iesvētīti, laulāti un visbeidzot arī izvadīti. Līdz 16. Gadsimtam tur ir arī glabāti. Jā, nu skaidrs, ka šī baznīca ir viens no ļoti nozīmīgajiem kultūrvēsturiskiem pieminekļiem. Tas ir viens no ļoti būtiskiem vaibstiem mūsu Rīgas, mūsu vecrīgas sejā. Un patiešām tai šobrīd palīdzīga roka ir vajadzīga. Nu jā, un ir pienācis laiks, kad baznīca jeb mūsu patvērums, kas ir devusi daudziem cilvēkiem šo māju vietu, jeb pulcēšanās vietu, ir pienācis laiks viņa restaurēt, atjaunot, un mēs ar kopīgiem spēkiem, kā teikt, mēģinām arī atjaunot, un ne tikai mēģinām, redz, arī ir jaunatne ņem līdzdalību, un arī vecākā gadu gājuma cilvēki, kad katrs ar savu pienesumu, ar savu mazumiņu, Var darīt liels darbs, vai ne? Varam darīt liels darbs, tieši tā. Jā, Mārk, kāda būs tā muzikālā radošā noskaņa un tā ietilpība tajā baznīcā šoreiz? Par to ietilpību ir grūti teikt, jo turpat labāk notiek remonts, tas ir fiziskā ietilpība. Tēlaini izsakoties. Tieši, jā, tēlaini, garīgi. Jāsaka, tā tiešām mīlestības pieskāriens ir daudz gadu garumā ir noticis, un šī dziesma, jā, kuras autori ir tāda Margarete Berlīne, un vārds ir iztulkojis latviski dzejnieks Guntars Godiņš. Šo melodiju es uzrakstījis vismaz 10 gadus atpakaļ, un interesanti ir tas, ka katru gadu tas izpildītājs sastāvs ir citādāks. Arī šodien viņš atšķiras no tā, kas būs koncertā. Mums koncertā pievienosies sastāvs vidusskolas pūtei orķestrs. Vēl man jāpasaka, ka Kristers Mucenieks ir dārziņu skolas skolnieks, citādi viņam neattaisno šo televīzijas apmeklējumu. Tā skola var tā piefiksēt, viņš ir šeit, viņš nebas to. Tā, tiešām, jā. Un es aicinu vienkārši paklausīties šo dziesmu. Un dziesmu jau tālīt klausīsimies, pēcam īsi, kopējā koncerta noskaņa būs kāda? Koncerta noskaņa būs gan filozofiska, gan startautiska, jo mums piedalīsies arī violinieca dziedātāji no Lietuvas, pirmais tāds gadījums, un mākslinieku sastāvs ir ļoti krāšņs, dažāds, būs gan akadēmiski, būs no redzīgo biedrības prieks, no 66. Vidusskolas būs koris, būs draunieku ģimene, un visi klātasošie būs. Nu ko, patiešām skaists koncerts ir gaidāms. Mēs novēlam, lai izdodas patiešām arī palīdzību baznīcai nepieciešamo. Savākt šos ziedojumus atjaunošanai, tas ir ļoti svarīgi. Bet šobrīd gan mēs dosim vārdu mūziķiem. To noskaņu uzbūt nedaudz arī šeit pie mums rīt panāmā. Šis būs tikai tāds ģenerāli mēģinājums, bet rītdien tad jau gan. Mēs esam gatavi. Lūdzu, lai skan. Visi kopā mēs rokās dodamies. Mēs esam brāļi māsas, mums kopā turēties. Jo Dievs ir mūsu tētis un zeme mājas mums. Mums draugi visur apkārt, tas mūsu noslēpums. Mēs sakām paldies. Mēs sakām paldies. Mēs
Mēs sakām paldies par mums un zemi šo. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies. Mēs sakām paldies par mums un zemi šo. Mēs esam visi kopā, šī zeme ir mūsu mājas. Mēs esam brāļi un māsas, un Dievs ir mūsu tētis. Mēs esam visi kopā, mēs rokās dodamies. Mēs esam brāļi māsas, mums kopā turēties. Dievs saka, mēs tev paldies par mums un zemi šo. Mums vienā zemē dzīvot, Dievs visus apvienos. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies. Mēs sakām paldies par mums un zemi šo. Mēs sakām paldies, mēs sakām paldies. Mēs sakām paldies par mums un zemi šo. Mums un zemi šo, mēs sakām paldies.